Raidījums 4. studija ir saņēmis video no kādas mammas, kuras bērns mācās Ebelmuižas pamatskolā. Skolā mācās nedzirdīgi un vājdzirdīgi bērni. Video redzama saruna, ļoti nepatīkama saruna audzinātājus un bērnu starpā. Kas es taču idiots? Tev ir nelnu zāles jēda. Tev ir jēda zāles. Es 10 reizes gaidu. Tu šito aizmirsti! Te tu stūris. Nē, tu man 10 reizes bakst acīs un pa suni sauc. Es idiots! Es 10 reizes gaidu, lai tu paskaties! Slims tu esi! Mamma, kura atsūtījusi video un vēstuli, vēlas palikt anonīma. Nav zināms, vai incidentā iesaistītais ir viņas bērns, kā arī tas, kurš video ir nofilmējis. Nav arī zināms, kura skolotāja vēl ir vērojusi notiekošo un ierakstā dzirdama divreiz uzrunājot kolēģi vārdā un aicinot viņu ejam. Skolā bērni nedzirdīgi sazinās zīmju valodā. Video skolotāja uz bērnu bļauj, bet bērns neko nesaprot. Ar direktoru esam runājuši, bet no viņas puses rīcība neseko. Tā tas turpinās. Bērni skolā ir uz nedēļu. Bērni iebiedēti, nevar koncentrēties mācībām. Vēlamies, lai samilzušas problēmas tiktu risinātas, nepazemojot bērnus. Neteiksim, ka visi pedagogi ir neiejūtīgi, augstprātīgi, bet daži tiešām tādi ir, kuri, kā redzams, skolā neiedaras. Nevēlamies, ka tādi skolotāji strādātu skolā. Noskatoties video, Latvijas nedzirdīgo savienības viceprezidents Ivars Kalniņš tulko. Notiek vārdu apmaiņa skolēna un audzinātāja starpā. Arī zēns nepaliek skolotājai atbildi parādā. Tam puisim bija tāda aizsardzības reakcija, jo ko tas pedagogs pateica, puisis tā kā pretī atbildēja uz viņas jautājumu. Piemēram, apsaukāja ar vārdiem, viņš arī pretī to pašu arī parādīja. Bija vārds idiots, un viņš to pašu, un viņš rādīja, ka tu tāpat idiots. Zēns un citi audzēkņi, kas atradās istabā, lai arī nedzirdēja, bet tomēr ļoti labi saprata, ka skolotāja pacēla balsi. Var redzēt, ka tā saruna ļoti ātri notiek, un var sajust, kad bērns izrāda dusmas. Un, protams, ka bērns redz, ka cilvēks pretī dusmojās, viņš arī sabozies. Bet izskatās, ka gribēja varbūt tādu sajūtu, ka seju aiztikt vai tā kā, nedzirdīgie bērni, viņi nedzird pedagoga balss intonāciju. Bet sejas mīmiku jau tas pasaka, ka tas cilvēks bļauj, viņš jau ar savu ķermeņa valodu, ar seju viņš jau pasaka, ka viņš kliedz. Bet, ja ir iespēja, ja blakus sēž, tad arī ķermenis nodod to vibrāciju. Noskatoties video, Ebelmuižas pamatskolas direktori nenoliedz, šāda attieksme no pedagoga puses ir nepieļaujama. Video redzamā skolotāja ir skolas internāta audzinātāja un skolā pasniedz sociālās zinības. Tā ir guļama istaba. Protams, ka man ir jānoskaidro viss tā situācija, ja? Un kas tur ir noticis un kas ir bijis pamatā šādai situācijai, un tikai tad, protams, izvērtējot visu to notikumu, jebkurā gadījumā jau, teiksim, arī ne tikai izzinot rīcības motīvus, situāciju un tā tālāk, šeit ir pamats informēt Bērnu aizsardzības centru man, kā skolas direktorai. Par vēstulē minēto skolēna mammas apgalvojumu, ka uz vecāku sūdzībām no skolas puses reakcija neseko, direktora gan ir pretējās domās. Es esmu arī runājusi ar skolotāju, un arī ar citiem internāta skolotājiem, kas tur strādā. Ja? Mēs esam pārnājuši visu šīs situācijas. Ja? Protams, ka tādu konfliktu pamatā bieži vien ir, jautājums par prasībām vai par noteikumiem, ja, kas ir. Ir viena lieta noteikumi un prasības, un, protams, ir otra puse, kā mēs par tiem komunicējam. Nenoliedzami, ja. Un šī, protams, komunikācija nedara godu.
Gan direktori, gan pārējās kolēģis uzskata, ka video vienā no skolas internāta istabiņā nav uzņemts šajā mācību gadā, bet spriežot pēc zēna un skolotāju apģērba siltākā laikā, visticamāk pagājušā pavasarī. Pirms raidījuma 4. studija filmēšanas komanda devās uz skolu, direktorei darījām zināmu video redzamā skolotājas vārdu un uzvārdu un īsumā atstāstījām nofilmētā saturu. Bet tad, kad jūs teicāt skolotāji, viņi saprata, par kuru momentu ir runa? Nē. Es vienīgais, ko es teicu, ka kāds bērns ir nosaukts par slimu, bet viņa neatcerējās šādu te epizodi. Vai vismaz neteica. Ne direktori, ne pārējās kolēģis uzreiz nevarot atpazīt, kura no skolotājām ir bijusi klāt nepatīkamajam incidentam un divreiz aicinājusi savu iekarsušo kolēģi doties prom. Es nevaru saprast, kurš skolotājs tas ir. Un arī ziņojums arī neesmu saņēmis. Es nezinu. Es tiešām nezinu, kurš tas ir. Šausmas. Vājprāts. Tas ir vājprāts. Vienalga, ko saka bērns pret pedagogu. Pedagogs ir tas, kuram ir šis reglamentētais amats, noteikumi, kā izturēties. Vienalga, ko saka bērns. Pedagogs iztur savu pedagoģisko līniju. Un vai pedagogs vai jebkurš skolas darbinieks, viņš nevar tā komunicēt ar bērnu. Tas aizskar bērnu pašcieņu, tas publiski viņu pazemoja. Bērnu aizsardzības centrā atzīst, nofilmētajā video ar neapbruņotu aci ir redzama emocionālā vardarbība pret audzēkni. Jādodās bērnu tiesību ievērošanas pārbaudē, šī situācija jāizskata, un tad ir jāievāc šī sākotnējā informācija, kā mēs strādājam, kā jutās, kā redzēja, kā viss. Un tad ir jāvērtē par iespējamu administratīvā procesa uzsākšanu, administratīvās atbildības piemērošanu. Tātad tā pirmšķietami to, ko es šobrīd redzu, to var vērtēt kā emocionāla vardarbība pret bērnu. Turklāt visticamāk pēc izmeklēšanas nepatikšanas būs arī skolotājai, kura notikušo redzēja, taču skolas vadību par incidentu neinformēja. Viens viņa nepārtrauc, otrs viņa neziņoja, nekavējoties. Gan Bērnu aizsardzības centrā, gan Tiesību sarga birojā līdz šim esot saņemtas tiesa nedaudz cita rakstura, bet 2 sūdzības par notiekošo Ēbelmuižas pamatskolā. Iepazīstoties ar video, Tiesību sarga biroja pārstāvis nostāja ir strikta. Šis sižets rada bažas par to, vai šajā iestādē nav vēl citi bērnu tiesību pārkāpumi, vai arī vai tā varbūt ir izplatīta prakse šādi komunicēt ar bērniem, vardarbīgi komunicēt. Un mēs lūdzām Bērnu aizsardzības centru veikt tādu visaptverošu bērnu tiesību ievērošanas pārbaudi šajā izglītības iestādē. Grāveres kundze uzsver, risku rada 2 faktori. Gan tas, ka bērni dzīvo visu nedēļu internātā prom no mājām, gan tas, ka bērni ir nedzirdīgi, līdz ar to īpaši neaizsargāti. Viņiem pat nav iespējas piezvanīt uz uzticības tālruni. Te ir tā sabiedrības interese zināt par to, kas notiek. Jo vecākiem ir jābūt drošiem, paļauties, ka skola ir droša vide, ka bērnu palaižot skolā, zina, ka tur būs viss droši, bērnu tiesības tiks nodrošināts, neviens uz bērnu nebļaus, viņu neaizskars, nepazemos. 2 dienas pēc sižeta filmēšanas Ēbelmuižas pamatskolas direktora informēja raidījumu 4. studija, ka ar skolotāju darba tiesiskās attiecības ir izbeigtas. Tomēr, kā apgalvo Bērnu aizsardzības centrā, izmeklēšana notiks un, ja pārkāpumi apstiprināsies, bijusī skolotāja tiks saukta pie administratīvās atbildības. Jana Vītoliņa, Igors Stāts, 4. studija.